Gribaspēks uzvarēt slimību. Pirmais jautājums, vai tu vispār tici, kad no tavām domām rodas arī slimības? Ja tu tici, tad īstenībā tu varēsi arī uzvarēt un tu varēsi atklāt savu iekšējā gribaspēku. Ja? Cilvēks, kurš netic vai negrib ticēt vai pretojās, tas arī vairāk arī slimo. Ja? Tādēļ, ka viņam vajag vēl vairāk nonākt līdz tādai situācijai, kad viņam vienkārši pietrūkst spēka iekšējā pretoties. Un tad vienkārši atlaiž, jā, sāk pieņemt to visu. Un tad arī īstenībā dzīve sāk kārtoties. Tad kā tas viss notiekās? Tad notiekās ļoti vienkārši. Ja tu paskatīsies pirms tā laika, jā, pirms sākās tev slimība, vai tur ir problēmas ar nieriem, mēs pirms iedzeri kaklu, iesnām, galvu, vēderu, visu. Paskaties, kaut kādas, nu, divas līdz četras nedēļas aptver, varbūt pat ilgāk, atkarībā, cik jau tā imūnsistēma ir bijusi stipri iepriekš, jā. Par ko tu domāji, par ko tu nenormāli baidies, satraucies, kādas bija tavas iekšējās domas, jo tajās domās iekšā ir koti, mums galvā ir koti salikti, kuri tad aktivizē noteikti ķermeņa daļu. Un jo vairāk mēs tos kotus visu laiku atklājam vaļā, atveram, vairāk mums signāli tiek doti, ja, lai mēs izmainītu savu prātu domāšanas veidu, ja, jo slimība ir domāšanas veids, ja. Tā kā kontra cilvēki arī saka, ka saslims nevis mūsu ķermenis, bet mūsu enerģija, kas virzās pa visu ķermeni, ja. Tajā mirklī, kad šis enerģijas pūlis apstājas vienā vietā, nobloķē, ja, tad arī sākās īstenībā visas iekšējās problēmas. Tālāk paskaties tādu lietu, kurā ķermeņa daļā vai kādus simptomus, signālus rada tavs ķermenis. Ja? Tev ir jāsaprot, jāizjūt savus ķermenis, jāpieņem viņš, lai tu varētu aprakstīt sev, kas tad īstenībā ar tevi notiekās. Ja tu varēsi šo te aprakstīt, tu varēsi sākt meklēt, zināt, kuras ir tās domas, kuras tev radīja šo te iekšējo slimību. Ja? Tālāk var apskatīties arī tādu lietu kā apkārtējie notikumi. Apkārtējie notikumi vēl straujāk, sāpīgāk tieši dos informāciju tavam prātam. Maņorgānu uztver, tad viņi analizē galvā un tālāk pārdo impulsus jau pa visu ķermeni. Ja cilvēks sāk atsekot savu nodomu, savu attieksmi, savu rīcību pret cilvēkiem, viņš sāk strādāt ar savu prātu, savu iekšējo dialogu, tad īstenībā to var sākt izmainīt. Ja. Kamēr cilvēks tikai domāja, būs labi, viss būs kārtībā, tad būs sāpīgi. Ja. Tās problēmas atkārtojas, līdz viņas beigās jau noved cilvēku tik tālu, kad jau nu viss. Ja. Kā tad rīkoties? Ja? Tad kas ir, kāds ir uzdevums visai šai slimībai? Kāda mācība ir jāsaprot? Ja? Mācība ir jāsaprot tāda, ka tajā mirklī, kad mums notiek šādas iekšējās pārdzīvojuma slimības, tad mūsu uzdevums ir sākt vākt informāciju, sākt sevi atsekot, ja? Sākt internetā meklēt informāciju par simptomiem, iepazīties ar psihosomatikas būtību, ar emocijām. Jo tajā mirklī, kad mēs sākam vākt informāciju, mēs atrodam tos cilvēkus, ar kuriem tad mēs varam aprunāties un saprast nedaudz vairāk, kas notiek ar mūsu dzīvi. Ja. Jo vislielākais pārdzīvums cilvēkam tas, kad ir bailes, kad nezinu, kas notiek. Viss. Un tur parādās arī mūsu gribaspējas, ka klausies, davai mēs mainīšu savu lietu. Ja tā slimība ir radusies, tad es noskaidroju, ko viņa dod, kādas ir funkcijas tajā slimībā. Ja. Kādas sajūtas viņa rada man. Kādus ierobežojumus vai, teiksim, kādas brīvības man viņa rada, kas man ir jāizmaina savā lietā. Mums vienkārši viņa jāsāk aprakstīt priekš sevis, lai mēs varētu sākt mainīt šo slimību uz veselību. Ja? Un tiklīdz mēs to sākam darīt automātiski, notiek tāds stāvoklis, ka tā kā mums sāk dot nu, dažādas zīmes. Ja? Tur cilvēki parādās interesanti apkārt, ja? Parādās ēdienas savādāk sāk mainīt. Ja? Tad parādās domas citādākas, jo mēs sākam fokusēt, ja, jo mēs vairs nedomājam par to, kas te mums tur sāp visiem, bet domājam, kā mēs to varam tagad izmainīt, ja, kā mēs varam sevi atvesaļot. Ja. Un tas ir tas saucamais gribaspēks, ja, ka mēs savā apzināmies, ka mums ir problēma iekšējā,
ar kuru tad mums tagad ir jāstrādā, ar kuru mums tad ir nu, jāizprot, jātiek skaidrībā, jo tiklīdz mēs to sākam darīt, tā mēs sākam lēnām savu ķermeni atvesļot. Tas, kas arī pašam ir jāsaprot, lai noticētu sev, kad internetā ir pieejama nenormāli daudz un plaša informācija, taču viņa bieži vien ir pretrunīga. Pretrunīga ar to, kad vienā vietā saka, ka jā, tā vajag darīt, otrā vietā saka, ka nē, nevajag darīt. Mūsu uzdevums pašiem ir sevi pakāpeniski mierīgi pārbaudīt, vai tiešām tas tā ir, jā, un pavērot, vai tiešām tas tā notiekas. Jā. Jo tādā veidā mēs trenējam savu iekšējo stingrību, pārliecību, ticību, ka mēs to darām pareizi. Tāpēc droši, ja tu vēlies izrunāties klātienē vai individuālē kaut nodarbībās, kur tas vienkārši arī cilvēkiem stāsta par to, kā pievērst uzmanību sev, kas būtu jāpameklē, kur būtu jāpameklē, kas būtu jāpamācās, ja? Lai vienkārši sāktu sevi uztrenēt uz to, ka īstenībā pats sev ārs, pats sev psihologs, pats sev vispār radītājs un vispārējs. Ja. Tāpēc droši sazinies un tiekamies klātienē uz sarunu.